Сначала послушайте рассказ без перевода. Рассказ будет звучать медленно. Постарайтесь понять общий смысл и уловить знакомые слова. Дальше рассказ будет повторен с переводом. В описании вы можете найти и ознакомиться с инструкциями, которые вам помогут добиться эффективных и быстрых результатов. Успехов в изучении латышского языка. Friziere Solveita. Mani sauc Solveita. Es esmu friziere. Es strādāju frizētavā, gaišā, tīrā, mājīgā vietā. No rīta es atveru salonu. Spogulis spīd, krēsls gaida. Priekšauts ir tīrs, kalendārs sakārtots. Pieraksts ir pilns, bet sirds priecīga. Manas rokas zina darbu. Es mazgāju, griežu, krāsoju, veidoju. Šķēres, čik, čik, ķemme, švīk, švīk, fēns pūš silti, frizūra top ātri un skaisti. Man ir instrumenti un piederumi. Šķēres, ķemme, sprādzes, otiņa, fēns, taisnotājs, lokšķēres, dvielis, priekšauts, cimdi, bļodiņa. Šampūns un balzams, maska un eļļa, laka, putas, vasks, kad vajag, tad lietoju. Salonā ienāk cilvēki. Sievietes un vīrieši, bērni un pusauģi, studenti, seniori, arī jaunie tēti. Katram ir sava gaume, savs stils, savs stāsts. Es saku, lūdzu apsēdieties, kādu frizūru vēlaties? Īsāk vai garāk, taisni vai viļņi, vai mazgāsim matus, varu piedāvāt masku. Kāds klients saka, tikai mazliet īsāk. Cits saka, gribu jaunu krāsu. Kāda dāma smaida, šodien ir svētki. Es saku, labi, sāksim, būs skaisti. Es mazgāju matus ar siltu ūdeni, maigi masēju galvas ādu. Pēc tam griešana, veidošana, nedaudz lakas un frizūra turas. Dažreiz es krāsoju, gaišāks vai tumšāks tonis, silts vai vēss. Dažreiz tikai sakārtoju galiņus. Svarīgi, lai mati ir veseli un spīdīgi. Salonā skan mūzika, sarunas ir vieglas un laipnas. Es klausos, es runāju, bet galvenais es rūpējos. Higiēna ir obligāta. Es mazgāju rokas. Es dezinficēju šķēres un ķemmes, es tīru spoguli, krēslu un izlietni. Tīrība dod mieru, klienti to jūt. Pirms kāzām, pirms izlaiduma, pirms fotosesijas vai dzimšanas dienas salonā ienāk cilvēki ar cerību. Es piedāvāju idejas un variantus. Dienas beigās es sakārtoju vietu. Ķemmes kastē, šķēres maciņā, fēns atpūšas, spogulis mirdz. Es pierakstu rītdienas laikus un aizveru durvis. Es redzu smaidus spogulī. Es dzirdu paldies pie durvīm. Man patīk mans darbs, jo šeit skaistums top ar rūpību un sirdi. Friziere Solveita. Mani sauc Solveita. Es esmu friziere. Es strādāju frizētavā, gaišā, tīrā, mājīgā vietā. No rīta es atveru salonu. Spogulis spīd, krēsls gaida. Priekšauts ir tīrs, kalendārs sakārtots. Pieraksts ir pilns, bet sirds priecīga. Manas rokas zina darbu. Es mazgāju, griežu, krāsoju, veidoju.
šķēres, čik, čik, ķemme, švīk, švīk, fēns pūš silti, frizūra top ātri un skaisti. Man ir instrumenti un piederumi – šķēres, ķemme, sprādzes, otiņa, fēns, taisnotājs, lokšķēres, dvielis, priekšauts, cimdi, bļodiņa. Šampūns un balzams, maska un eļļa, laka, putas, vasks, kad vajag, tad lietoju. Salonā ienāk cilvēki – sievietes un vīrieši, bērni un pusauģi, studenti, seniori, arī jaunie tēti. Katram ir sava gaume, savs stils, savs stāsts. Es saku, lūdzu apsēdieties, kādu frizūru vēlaties? Īsāk vai garāk, taisni vai viļņi, vai mazgāsim matus, varu piedāvāt masku. Kāds klients saka, tikai mazliet īsāk. Cits saka, gribu jaunu krāsu. Kāda dāma smaida, šodien ir svētki. Es saku, labi, sāksim, būs skaisti. Es mazgāju matus ar siltu ūdeni, maigi masēju galvas ādu. Pēc tam griešana, veidošana, nedaudz lakas un frizūra turas. Dažreiz es krāsoju, gaišāks vai tumšāks tonis, silts vai vēss. Dažreiz tikai sakārtoju galiņus. Svarīgi, lai mati ir veseli un spīdīgi. Salonā skan mūzika, sarunas ir vieglas un laipnas. Es klausos, es runāju, bet galvenais es rūpējos. Higiēna ir obligāta. Es mazgāju rokas. Es dezinficēju šķēres un ķemmes. Es tīru spoguli, krēslu un izlietni. Tīrība dod mieru. Klienti to jūt. Pirms kāzām, pirms izlaiduma, pirms fotosesijas vai dzimšanas dienas salonā ienāk cilvēki ar cerību. Es piedāvāju idejas un variantus. Dienas beigās es sakārtoju vietu. Ķemmes kastē, šķēres maciņā, fēns atpūšas, spogulis mirdz. Es pierakstu rītdienas laikus un aizveru durvis. Es redzu smaidus spogulī. Es dzirdu paldies pie durvīm. Man patīk mans darbs, jo šeit skaistums top ar rūpību un sirdi.